Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Jā, Latvijas vidējais ienākumu līmenis ir par ceturdaļu zemāks nekā vidēji Eiropas Savienībā. Tātad šobrīd mēs esam tikpat pārtikuši, kā vidēji Eiropas Savienības valstis bija ap 2008. Gadu. Igaunijas un Lietuvas izaugsmes temps ir straujāks nekā mums. Un Latvijas atlīdzībai no Igaunijas ienākumu ziņā ir gara vēsture, savukārt Lietuvas ekonomikas izrāviens ir tieši pēdējo 10 līdz 20 gadu fenomens. Un to skaidro Latvijas Bankas ekonomists Oļegs Krasnopjorovs. Viņi tomēr attīstījās nedaudz ātrāk nekā mēs, un tur, ja attīstības ātrums katru gadu atšķiras pa visam nedaudz, tur par 1% punktu, par 0,5% punktiem, tad iztermiņā tā mums varētu izskatīties kaut kāda statistiskā kļūda, kas vispār nav svarīga. Bet ilgtermiņā tad šī atšķība katru gadu, ja ir šī pieauguma tempa atšķība, tad ilgtermiņā ir tā ienākumu līmeņa atšķība. Ja IKP uz iedzīvotāju atpaliek par 20% Latvijā, tad arī nodokļu ieņemumi uz vienu iedzīvotāju ar to pašu nodokļu slogu atpaliek aptuveni par to pašu apjomu. Un ienākumi valsts maciņā burtiski nozīmē to, cik tad var atļauties tērēt uz vienu iedzīvotāju. Un kā redzam grafikā, mēs atvēlēt varam vismazāk, vai tie būtu ieguldījumi izglītībā, veselības aprūpē, pensijās vai jebkuros citos iedzīvotājiem svarīgos jautājumos. Turklāt, ja salīdzinām IKP uz iedzīvotāju pēc pirktspējas paritātes korekcijas, jeb ņemot vērā to, ka Igaunijā cenu līmenis no Baltijas valstīm ir visaugstākais, bet Lietuvā viszemākais, tad skaidri redzam, ka vienkāršiem vārdiem sakot, kaimiņi sastrādā vairāk nekā mēs. Bet kas tad nosaka to, ka mēs radām mazāku vērtību? Tā ir produktivitāte un nodarbināto daļa iedzīvotāju kopskaitā. Un Latvijas ienākumu atpalicībā no mūsu kaimiņiem abas šīs komponentes ir vienlīdz svarīgas. Zemāka nodarbinātība Latvijā atspogļo augstāku bezdarbu un iedzīvotāju mazāku līdzdalību darba tirgū. Proti, jo mazāk iedzīvotāji strādā, jo mazāk ir ienākumi, un jo vairāk cilvēku nestrādā, jo lielāki izdevumi. Un saliekot kopā nodarbinātības līmeni ar jau pieminēto IKP uz iedzīvotāju pēc pirktspējas paritātes, redzam, cik esam produktīvi. Un atkal jau tālu no abām mūsu kaimiņu valstīm, arī no Eiropas Savienības vidējā līmeņa, kur produktivitāte mērāma tuvu 75 tūkstošiem eiro, pie mums par 20 tūkstošiem mazāk, gan arī abās mūsu kaimiņu valstīs, kur produktivitāte pārsniedz 60 tūkstošus eiro. Kā veicināt darba ražīgumu ar izglītības kvalitātes celšanu, veselības aprūpes kvalitātes celšanu, ar labu uzņēmējdarbības vidi, ar tehnisku progresu un tā tālāk. Jā, kā jebkura mācību grāmata ir rakstīts investīcijas, investīcijas un investīcijas, bet tikai visi to zina, ka jāinvestē. Jāinvestē un jāmācās. Tikai neviens neinvestē un nemācās. Bez jauniem uzņēmumiem, bez jaunām darba vietām pensijas nebūs, skolotājiem algas nebūs, tik daudz, kā gribētos, es nevis nebūs vispār, bet tik daudz, kā gribētos un kā vajadzētu, jo tikai tie uzņēmumi, kas ražo un eksportē vai sniedz pakalpojumus un eksportē, ir tie, kas rada šo pievienojumu vērtību. Protams, viņiem apkārt ir vēl vesela kaudze uzņēmumu, kas viņus apgādā, nodrošina to, bet tomēr tas ir tas, kas veido šo ienākumu valstī, to nodokļu masu, tās asinsriti valsts finansēs. Tas nozīmē, ka uzņēmējam, gan vietējam, gan tam, kas atnāk no ārzemēm uz šeieni un kaut ko šeit gatavs ražot un lai sniegt pakalpojums, ir jājūtās vajadzīgam un mīlētam. Jo, ja tas nav, nestrādās tas viss. Tas būs, kā saka, bez mīlestības, kā zinām, arī maizes negriež un aizsas. Latvijai tuvākos 6 gadu laikā ir jāsasniedz Eiropas Savienības vidējais labklājības līmenis. Tādu norādījumu jaunās valdības veidotājiem deva valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Ministru prezidente Evika Siliņa jau paudusu viedokli, ka tas gluži nebūs iespējams. Un tam piekrīt arī Latvijas Bankas ekonomists Oļegs Krasnopjorovs. Atgādināšu, viņš akcentē to, ka kaimiņu valstis mūs ir apsteigušas par pus vai 1% punktu gadā, tātad maziem solīšiem ilgā laika posmā. Un tikpat ilgs laiks, ejot
tikpat maziem solīšiem mums būs nepieciešams, lai panāktu gan kaimiņu, gan arī Eiropas Savienības vidējo labklājības līmeni. Šādā scenārijā tas varētu notikt vien ap 2040. Gadu. Bet to, kā dažādu nodokļu maksāšana un arī nemaksāšana, kā to sloks un arī sarežģītība ietekmē budžeta veidošanos, skaidrosim jau nākamnedēļ. Ilze, vārds atkal tev.